bet 8 stundu ilgā operācijā Latvijas mikroķirurgiem izdevies 8 gadus vecam zēnam piešūt pilnībā nocirstu plaukstu un atjaunot asinsriti visos pirkstos. Puika jau veseļojas, bet priekšā ir garš rehabilitācijas posms. Vasara mikroķirurgiem vienmēr ir karsts darba laiks. Darot dažādus darbus, cilvēki sevi sakropļo ik dienu. Un arī bērniem ir jāiemācās, protams, dažādi darbi, bet novērtēt darba rīku un iekārtu bīstamību spēj tikai pieaugušie. Turpina Aija Kince un brīdinām, ka sižetā būs arī skati no nocirstās plaukstas operācijas. Ģirta kreisā roka ir baltā ģipsī un priekšā vēl ilgs atlapšanas laiks. Mamma sarunai nepiekrīt, bet Ģirts pats gatavs visu izstāstīt. Viņš kopā ar Opi rūpējas ziemai malku, skaldītājs ierāva arī roku. Es ieliku roku un aizsapņojos, un es vēl atceros, kad man roka karājās. Dakteris man salaboja roku, un es viņam iedevu konfekšu kasti pa ļoti foršu darbu. Dakteris ir Kalvis Pastars, Latvijas mikroķirurģijas centra vadītājs. Viņš stāsta, ka operācija bija ilga un grūta, jo plauksta amputēta pirms pamatnes. Amputācija bija plaukstas līmenī, ja, restīvi ir pie plaukstas pamatnes. Ja. Un, protams, kad bērni tas vienmēr ir tāda, nu, tāds īpašs pārdzīvojums, jo pašiem ir bērni. Tajā līmenī asinsvadi sadalās sīkākos asinsvados, un tad faktiski bija katram pirkstam jāatjauno asinsriti. Nevarēja vienkārši uzšūt dažas satērijas, bet bija visi nervi jāatjauno, un tie nervi diemedis ir maz. Operācija izdevās arī tādēļ, ka mazais pacients no novada slimnīcas nekavējoties tika nogādāts Rīgā. Tas būtība tā, ka no sākuma cenšās salikt kaulus kopā, tā, lai būtu anatomiskas struktūras, kā būvēt to visu, pēc tam šo asinsvadus, ja, un ļoti svarīgi šeit atjaunot asinsriti laicīgi. Ja. Lai nebūtu šišējumies laiks ilgāks par 6 stundām. Ja. Un mums izdevās to izdarīt. Ja. Gan ar tehniskām grūtībām jāatzīst, jo mums no sākuma aizgāja 2. līdz 4. pirks, bet negāja mazais pirks un īkšķis. Aiziet, tas nozīmē, asinsriti neatjaunojās. Ja. Un tad mēs pacīnījāmies par īkšķi, pacīnījāmies par mazo pirkstu, un tad kopā 8 stundas mēs operējām. Vasaras vispār mums vienmēr ir ar smagām traumām. Ja. Tagad teiksim, bija viens pacients pieaudzis vīries, kur bija visu roku satraumējis, ko, diemžēl, mums nācās noņemt nost. Ja? Un tagad vēl viens pieaugušais ir plaukstas amputācijas kundas kolēģis, tā, kas teica spiešoju. Pastars gan uzsver, ka bērni jāliek pie darba, bet atbildīgi. Viņam noteikti jādara, jāmācās, bet tā vecāka atbilde bija stāvēt blakus, novērtēt riskus. Bet Ģirts ir priecīgs. Šodien viņa izraksta, viss dzīst labi. Labi, es tieku mājās. Jāuzmanās, vat rokas. Nedrīkst bāzt tur, kur ir asums. Ārsti prognozē, ka rokas funkcijas atjaunosies par 90%, bet priekšā vēl liels darbs ergoterapeita kabinetā. Aija Kīnce, Ains Kupču, Latvijas televīzija.